Sabiedrisko mediju gadabalvas kultūrā Kilograms kultūras sezonas noslēdzošais balsojums iegājas finiša taisnē. Vēl pēdējās stundas arī jūs varat izdarīt savu izvēli, tāpēc iepazīstinām ar trīs atšķirīgiem pretendentiem kategorijā mūzika. Jāņa Kalniņa opera Hamlets Latvijas Nacionālajā operā. Spēks un maigums, ledus un atkusnis. Darbs, kas ir radies vienā gadā ar brīvības pieminekli un vienā gadā ar Latvijas basketbolistu uzvaru Eiropas čempionātā 1935. Bet mūzikas ziņā ļoti moderns skaņdarbs, bez lieka nacionālu romantismu un ar kārtīgu ironijas devu. Un tieši ievērojot šo mūzikas teatrālo iedabu, diriģents Mārtiņš Ozoliņš un režisora Kristīna Vuss ir iedvesmojis veidot interpretāciju arī mūziķiem un dziedātājiem, kuru vidū ir sapulcējies vai viss šī brīža operas solistu zieds. Otrs nominants – dūdu un bungu grupas Auļa Jāņa programma, kas pirmo reizi atskaņota Valmiera Muižas etnomūzikas festivāla 18. Jūnijā. Ja pieminam vārdu Auļi, tad zinām, ka būs darīšana ar kaut ko ļoti jaudīgu. Un tā arī šoreiz bungu un dūdu grupas mūziķi aizvadītajā gadā bija salīgojuši jaunu Jāņu programmu Sit Jānīti. Dūdinieki, bundzinieki un pieaicinātie folkmūziķi gan no Latvijas, no Austrijas un pat no Madagaskaras dziedot un spēlējot šo mūziku varēja iepriecināt tik ilgi pandēmijas laikā atsvešinātos, pat jāsaka, klausītājus un sniegt viņiem tādu kopā būšanas prieku, kāds patiešām ir tikai iespējams, kad visi ir vienu vietu. Un visbeidzot, trešais fināla notikums kategorijā mūzika – Liepājas simfoniskā orķestra sezonas atklāšanas koncerts koncertzālē Lielais dzintars. Liepājnieki vienmēr ir bijuši ļoti aktīvi latviešu mūzikas aizstāvi un spēlētāji, un tāpēc arī nav brīnums, ka jaunā mākslinieciskā vadītāja diriģenta Gunta Kuzmas inaugurācijas koncertā līdzās pasaules simfoniskajai klasikai Prokofjeva Romeo un Džuljetai bija iekļauts arī Jura Karlsona darbs dzīves un nāves dejas sits un pasaules pirmatskaņojums Artura Maskata trīskāršais koncerts Bērnības tauriņu dejas, ko pavisam personisku palīdzēja darīt arī izcils solistu trio ērģelniece Iveta Apkalna, pianists Rēnis Zariņš un flautiste Dita Krenberga. Uzvarētāju vārdus visās 10 kategorijās uzzināsim 17. februārī. Aneta Lesīte, Armands Rudzītis, Silva Everta, Latvijas televīzija.